Re, viss ēters ir te! Ziņās jau stāstījām, ka Zviedrijas kompānija pārstāvošais uzņēmums Eolus plāno vēja parku ar 51 vēja ģeneratoru uzbūvēt Dobeles un Tukuma novadā. Pret to ir daudzi uzņēmēni iedzīvotāji. Uzņēmuma nākamā iecera ir līdzīgu vēja parku izveidot arī Jelgavas novada dienviddaļā. Ar to uzņēmēji iepazīstināja novada domi, bet tālākie soļi sekošot vien tad, ja pašvaldība vismaz konceptuāli to atbalstīs un skaidroja Zemgales televīzija. Vēsturiski Zemgales lauku ainavā nereti bijušas vēja dzirnavas, bet nākotnē paredzēts, ka tās sauktās maizes klētas tīrumos vēja ķers pārsimts metrus augsti vēja ģeneratori. Zemgale vēja parku būvniecībā izvēlēta ne tikai tāpēc, ka līdzinumā jaunajām tehnoloģijām vēja esot pietiekami, bet arī tāpēc, ka šeit ir arī nepieciešamais pieslēgums augsts prieguma tīkliem. Nu, tad droši vien jārunā asociācijas vārdā, nu, tad atbildi, ko asociācija dotajā brīdī ir noformulējusi, cik daudz vadi tīkli varēs paņemt pretī, tik daudz mēs arī gribam uzcelt. Pašreiz izskatīšanai jau iesniegta 51 vēja turbīna Tukuma un Dobeles novados, bet tagad Zviedrijas uzņēmuma Eolus Vindā B meitas uzņēmums lūkojas arī Jelgavas novada virzienā. Ieceru uzņēmēji prezentēja Jelgavas novada deputātiem gan neatklājot, cik un kuros novada pagastos iecerēts turbīnas izvietot. Vienu ģeneratoru izvietošanai esot nepieciešami 0,2 hektāra zemes un pievadceļi, bet lauksaimniecisko ražošanu tajos varēšot turpināt. Zemnieks no viena vēja ģeneratora, nu, kas aizņem mazāk teritoriju nekā viens hektārs, iegūst daudz lielāku labumu. Nu, viņš iegūst jūsu nomas maksas. Jā, bet šī te nomas maksa iespējams, kas sastāda, teiksim, tas ir atkarīgs no elektrības cenas, bet tas sastāda, teiksim, to, cik viņš no šī te hektāra varētu nokult graudu cenā 10 gados. Kā liecinot citu valstu pieredzi pie vēja parkiem, attīstoties arī citas ražošanas nozars, un tādējādi Latvija varēšot izpildīt arī Eiropas komisijas vēlmes nepieciešamā zaļās enerģijas apjoma saražošanai. Vēja turbīnas gan radot divas ietekmes – trokšņu līmeni un ēnojumu, bet attīstoties tehnoloģijai tās aizvien vairāk tiekot samazināts. Kooperatīva Latrapas vadītājs telefons arī atzīst, ka citas alternatīvas zaļās enerģijas iegūšanai īsti nesot, tomēr uz vēja parku ienākšanu Zemgalē raugās piesardzīgi. Pašlaik cits gan izvēja alternatīvas arī nav, ja? Jaunas upes mēs neuztaisīsim. Protams, kad ir ļoti nopietni jāskata, vai caur šo netiek sabojāta, atņemta labākā zeme priekš lauksaimniecības, kas ir Latvijas dabas resursi. Plānots, ka Jelgavas novada deputāti iecer izskatīs tuvāko mēnešu laikā, pēc kā arī uzņēmēji lemšot vai uzsākt ietekmes uz vidi vērtējuma izstrādi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.